Šajos ģeopolitiskajos apstākļos aizsardzības komisāram Eiropā būt. Aizsardzības komisārs ir par to, ka mēs politiski esam griboši investēt aizsardzībā, mūsu aizsardzības spējās. Tas parāda arī mūsu vēlmi stiprināt mūsu sadarbību starp dalībvalstīm. Eiropas Savienībā strādā 27 komisāri, pa vienam no katras dalībvalsts. Katram komisāram ir savas atbildības jomas, tās kopumā veido institūciju, ko var salīdzināt ar ministru kabinetu. Komisāri strādā ar mums katram svarīgiem jautājumiem – ekonomiku, veselību, izglītību, cilvēktiesībām, demogrāfiju un citiem jautājumiem. Taču viena nozara šajā atbildību lokā iztrūkst. Eiropas Savienības aizsardzības komisārs ir par militārās industrijas veicināšanu, par biedas militārās industrijas veicināšanu. Un visbeidzot, tas ir par mūsu atbalstu Ukrainai. Nākamajos 5 gados Eiropā ir jāizdara iekavētājs, lai iegūtu autonomu militāru drošību, attīstītu savu militārās ražošanas bāzi un pilnveidotu aizsardzības nozari. Tādēļ mēs, progresīvie, iestājāmies par to, lai Eiropas Savienībai būtu savs aizsardzības komisārs, kas uzņemas pilnu atbildību par aizsardzības nozari. Un mēs cīnīsimies par to, lai šis cilvēks nāktu no Baltijas, no Latvijas.